Re, viss ēters ir te! Politiski erotisks kabarē bez morāles. Ar lellēm. Tieši šāda vērienīga izrāde to Latvijas Lēļu teātrī un tās radīšanai apvienojies visu teātra radošais ansambli. Unikālu Lēļu numuru sintēze ar kabarē estētiku rezultēsies muzikāli izklaidējošā stāstā, ko skatītāji varēs baudīt no 9. decembra Rīgas Latviešu biedrības nama Lielajā zālē. Un šorīt izrādes veidotāji no Lēļu teātra pie mums viesos. Jā, labrīt! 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 Labrīt. Draugi plus, jāteic vēl kaut kā arī muzikāli. Tomēr mēs varam skatīties ārpus teātra robežām. Jāsāk sarkt jau tagad ir, vai ne? Kā tur ir ar to politiski erotisks kabarē un varbūt ja tā puritāniski vai citādāk raugās? Kas pārsteigs skatītājs, teiksim tā? Tu pārsteigs, ja mēs par puritānisko sabiedrību pārsteigs, noteikti pārsteigs tēmas, kuras tiek aizskartas. Mēs tā mēģinam bez robežām daudz neierobežot sevi un varbūt atļaujamies drusku vairāk nekā citkārt, vai arī citkārt sabiedrībā pieņems, bet es ceru, ka mūs sapratīs. Jā, tāpēc, ka ir pieredze, ka Lēļteātris ir tikai bērniem, vismaz šeit Rīgā, tāpēc mēs kaut kā vēlamies laust to stereotipu, jo ir bijuši arī izrādes pirms tam pieaugušajiem, bet vajag to sabiedrību kaut kā iekustināt un pieredināt pie tā, ka tas ir arī pieaugušajiem. Kāds tad ir izrādes vēstījums? Vai arī tā ir tikai izklaide? Vai ir kāds īpašs stāsts? Galvenokārt tas ir izklaide. Mēs gribam, lai nāk cilvēki pie mums, skatās, klausās, ko var paveikt lēles, ko var paveikt aktieri kopā ar lēlēm. Un vēl bonusā mums ir brīnišķīgi, vienkārši fenomenāla muzikālā partitūra. Jā, un mēs cenšamies arī runāt par tēmām, kas ir aktuāls šeit un tagad mūsdienu sabiedrībā. Aizskarot dažādas minoritātes, piemēram. Vai... Mēs runājam par minoritātēm, mēs runājam par tikko jau vairs netika aktuālo Covid, mēs aizskaram kara tēma. Par mīlestību mūžīgo par... tēmu. Kas ekscentrisms, es saprotu, arī tāds saņemt vislaik atzinību. Jā, par varas kāri arī diezgan izteikti. Viss, kas ir šeit un tagad. Politika, protams, politika. Ja ir politiski erotiski, kā varētu. Bet tas iezīmē kaut tendenci, ka jūs tagad vairāk Lēļu teātrī varētu uz pieaugušo publiku arī paskatīties? Vai tas tomēr ir vairāk izņēmums nekā normāli? Es negribētu teikt, ka tas ir kā izņēmums, bet ir nepieciešams laiks, lai pieredinātu skatītāji pie tā, ka tas ir pieaugušiem, jo mēs tomēr esam vienīgais valsts teātrs, kas ir konkrēti tikai bērniem, tāpēc ir jādod bērniem, bet nedrīkst aizmirst arī par pieaugušo, tāpēc, ka ar lēlēm un ar simboliem var pateikt un parādīt daudz tāpat spēcīgāk, nekā ja to dar vienkārši. Bet tas aktieri. Ir tāds ceļš, ja mums citkārt ir apmēram viena pieaugušo izrāde sezonā, tad šo sezonu būs divas, šī ir viena no divām. Es saprotu, ka vecuma cenzes arī jums ir noteikts izrādē. Jā, ja? Jā, jā. Ir plus 16, bet es domāju, ka var nākt arī no 14 vai 15, tāpēc, ka nebūs nekas tik katastrofāls. Vienkārši. Ārā nedzīsiet, jā? Ja? Ārā nedzīs, nē, jā, bet pavisam maziņi, protams, nē, tāpēc, ka tur ir, tomēr mēs aizskaram šīs seksuālās tēmas un daudz ko tā, tāpēc tur jābūt, ja vecāks ir bērnam izstāstījis, kas tas ir. Bet 14, 15, 16 sākot no tā. Tā kā Hollywood filmām tas kriterijs PG, jā, fair and guided. Jābūt vecāku uzraudzībai vai klātbūtne. Šorīt mums arī būs, es saprotu, tūlīt kāds pārsteigums priekšnosums. Varbūt var ideoloģisko tādu sākumā bāzīt iedot, par ko un ar kādu domu, varbūt tā, lai nolasās vieglāk. Šis ir tāds fragmentiņš no izrādes, kur es esmu Nāra, un Ragana man ir atņēmusi balsi, un Ragana ir izaugusi, jo viņa sākumā ir tāda tur jātnāk. Tas par to varas kāri. Bet tas tikai tāds viens fragmentiņš no pulka, tas ir tiešām no 30 muzikālu numuru. Jo iesaistīts ir viss kolektīvs, un mums ir burvīgi mūziķi, kur mums ļauj dziedāt un tam notikt. Ko mēs ar nepacietību arī vēlamies redzēt. Arī ļausim tev notikt, lūdzu. Man reiz māte teica tā, meitiņ paklausies, ja mēs nemīlēsim vairs, zeme apstāsies, bet ja zeme apstāsies, ledus izkusīs. Tad vairs sauri nerietēs, bet sastings debesīs. Bet sauri riet, un mīlestība nepāriet, un kalna galā akmens ziet, bet sauri riet.
dabu vajag skaut. Līdz rītā gaismā uzalsīs, bet ja zeme apsāsies, ledus izkusīs. Tad vai saule nerietēs,